Kaspars Daugaviņš, Kaspar, apsveicam un sākam milzīgi paldies par šo vakaru visu latviešu vārdā. Paldies tev! Paldies! Kaspar, traks vakars, sēdēji beigās arī uz noraidīto soliņu, bet tu esi tur tajā vietā arī sēdējis, kad viss beidzās diezgan slikti Latvijai. Es domāju, ka tavā galvā tas viss šodien izskrēja cauri par tām visām arī neveiksmīgajām spēlēm, kas ir bijušas. Šodien tu biji pelnījis to vārtu gūmu un šo svētkus. Paldies! Kas bija tavā galvā? Nu, emocijas, protams, ir milzīgas, jo pie pilnām tribīnēm nonākt iedzinējos un beigās izlīdzināt, nu tas ir, nezinu, lielāka kaifa no hokeja laikam nav. Nu, Kaspar, apsveic tev. Nu, pasaka, kas bija tā atslēga dienas galā? Nu, kas bija? Kā mēs to pārvarējām? Un tā ir ticības sev, raksturs, komanda. Kas ir tā atslēga? Nē, nu visas tās mazās lietas, protams, jāsaliek kopā un to, ko tu pieminēji, raksturs, pašaizliecība, kritāmies dripām, bet kopumā to, ko mēs runājām pirms spēles, ka vienkārši ir jāšancē, bet tajā pašā laikā jāizbauda process, jo mēs katru spēli audzējām kaut ko un parādījām, ka spēlēt varam un vienkārši viss tas bija jāsaliek kopā un beigās tas rezultāts arī bija mums pa labi. Kaspar, saka, kāda bija reakcija uz soliņu, ka jūs ielaidāt trešos vārtus un nonācāt zaudētājos? Ko runāja savā starpā spēlētāji? Kas tie bija pa vārdiem? Es ja godīgi teiktu, ka tur nebija vispār neviens nerunāja. Vienkārši, es zinu, ka Kristiāns pirmais piecēlās Rubīns un pateica, Džeki, mēs tu līdzās izlīdzināsim. Un, bija tiešām laikam ticība, ka mēs to varam izdarīt. Un, protams, nu, tur Rodas izcīnīja ar balstu to ripu un man tikai atlikt tukšos vārtos iemest. Ceturtdaļas finālā jāspēlē pret Zviedriju šeit arēnā Rīga pēc divām dienām. Jā, nu, protams, tagad ir svarīgi. Viss, pa ko mums jādomā, ir recoverijas, labi izgulēties, labi paēst un ar svaigu galvu rītā jau gatavoties nākamajai spēlē. Vai Lauris Dārziņš tev apsveic ar izlases punktu rekordu? Paspēji? Nē, es viņu vēl neesmu satusis. Nu, tad mēs tev apsveicam. Tavā rēķinā ir Latvijas izlases rekords pasaules čempionātos cepurnos. Gūto punktuņa. Izstāsts čos izbrīnīts, vai ne? Paldies, Kaspar, lai izdodas labi atjaunoties un pasvinēt ģērbtuvēs, protams. Paldies. Jā.